Šodien raidījumā skatieties. Noslēdzas infrastruktūras izveide DI projektā Vidzeme iekļauj. Kā rīkoties ar eglīti pēc svētkiem? Lai izveidotu un paplašinātu pakalpojumu klāstu cilvēkiem ar garīgu raksturu un bērniem ar funkcionāliem traucējumiem, pirms 8 gadiem tika uzsākts realizēt apjomīgs deinstitucionalizācijas projekts Vidzeme iekļauj. Tagad šis darbs tuvojas noslēgumam. Kas ir nākšanas ražotas? Nākšanas specializētajās darbnīcās. Šie ir darbi, kas tapuši jau izveidotajās specializētajās darbnīcās, kurās cilvēki ar īpašām vajadzībām var apgūt dažādas prasmes. Viņš iepriekš ir bijis ikdienā savās četrās sienās, kaut ko ir darījis, viņi ir iemācījušies fantastiskas lietas ar atbalstu, protams, ar speciālistu atbalstu, bet tie darbi, kas top, tie ir gatavi brīvajam tirgumam un tie ir gatavi, es domāju, arī cilvēki ir ļoti apmierināti ar tiem produktiem, kas top šajos te centros. Viņi vairs nedzīvo vientuļu dzīvi, viņi dodas kopā ar pārējiem cilvēkiem uz pasākumiem, piedalās tirdziņos, izstādēs, apmeklē koncertus un dara brīnišķīgas lietas. Līdzīgi var runāt par iegūmiem, ko sniedz arī citi pakalpojumi. Projekta laikā tapuši grupu dzīvokļu, dienas aprūpes centra specializētās darbnīcas. Līdz šim šiem pakalpojumiem bija Eiropas Savienības finansējums. Tagad tas pašvaldību ziņā. Šis joprojām ir sarežģīts jautājums, jo šis te finansēšanas modelis joprojām nav izstrādāts. Bet, protams, ka ir kaut kādas neliels atbalsts pašvaldībām, varbūt no valsts puses arī piešķirts, tas ir aprūpe mājās bērniem ar ļoti smagiem traucējumiem. Valsts ir tātad gatava līdzfinansēt līdz 50% no šīm te izmaksām. Tajos dienas aprūpes centros, kas ir jauni dienas aprūpes centri, un darbojas pāris gadus, arī tajos ir iespēja saņemt valsts līdzfinansējumu, tas bija arī iepriekš iespējams, taču ir skaidrs, ka šīs te izmaksas, nu, šī te palīdzība no valsts puses nu, nebūtu nesadz visas tās vajadzības, kas šeit ir. Pašvaldībās tiek meklēt dažādi risinājumi, piemēram, piesaistot sabiedriskās organizācijas sponsors. Ir pašvaldības, kur šiem pakalpojumiem būs nepieciešams arī pašu klientu līdzfinansējums. Ir pašvaldības, kurās ir plānots, ka cilvēks pats seks izmaksas par ēdināšanu, ir pašvaldības, kuras tomēr meklē risinājumu un šo te arī ēdināšanas izdevums iekļauj pakalpojumu cenā un cilvēkam šis līdzmaksājums nav jāveic. Ir pašvaldības, kuras saprot, ka viņas nevar atļauties bez cilvēka līdzfinansējumu šo te nodrošināt, un līdz ar to tas modelis katrā pašvaldībā noteikti būs ļoti atšķirīgs. Šo gadu taisīsim tādu izmēģinājumu gadu, ka pamēģināsim nodrošināt ar pašvaldības finansēm. Izņemot, protams, mums ir speciālistu kabineti, socirehabilitācijas kabineti, kur gan ir noteikta pakalpojuma maksa, bet dienas aprūpes centrus nodrošināsim bez maksas, arī specializētās darbnīcas bez maksas. Jāsaka paldies milzīgs Valmieras novada pašvaldības deputātiem, ka viņi ir lēmuši, ka pakalpojumi visi tiks nodrošināti. Nu, faktiski tādā pašā apmērā esam plānojuši nodrošināt, kā tas bija DEI projekta ietvaros. Arī Smiltenes novadā, kur izveidots lielākais daudzfunkcionālais pakalpojumu centrs Vidzemē, šobrīd ir apņēmība rast finansējumu. Tā summa ir liela, tā grozās ap 800 tūkstošiem, un visi pakalpojumi, kas attiecas uz šo centru, kas bija sākotnēji domāts, ir ietverti. Visas pakalpojumu cenas ir izrēķinātas, tātad arī deliģējuma līgums ir slēgts ar sabiedrisko organizāciju Cerību Spārni. Un tātad mēs esam gan līgumā apņēmušies šo finansējumu šai biedrībai sniegt par sniegtajiem pakalpojumiem, gan arī visiem saviem klientiem, kas tātad šos pakalpojumus šobrīd saņem citvietu citās pašvaldībās kaimiņu. Mēs esam garantējuši. Bažas gan ir par to, vai tiks nodrošināti visi nepieciešamie speciālisti. Ļoti, ļoti negribētos, un tā ir man tāda galvenā baža par to, ka dēļ šī te izmaksu, dēļ finansējuma trūkuma varētu tikt ierobežots tāds pakalpojums, nu,
pakalpojumā strādājušo speciālistu skaits. Un ļoti negribētos, ka tie ir vienkārši tādi pieskatīšanas pakalpojumi, kur cilvēks vienkārši ir tiek atvests un viņš tiek dienas laikā vienkārši pieskatīts, jo ir ārkārtīgi svarīgi dažāda veidā prasmju attīstīšana, nodarbības, dažādas speciālistu iesaist. Tas atver tos cilvēkus. Pavasara pusē vēl tiks atvērti pakalpojumu centri Mārcienā un Vaidavā. Gunta Matisona, Reinis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Lai nodrošinātu, ka eglītes, kas svētku laikā nesušas prieku gan lieliem, gan maziem, netiktu atstātas tam neparedzētās vietās, Sijā Zao līdz šī gada 31. janvārim eglis, kuru garums nepārsniedz 2 metrus, bez maksas savāks tās gan no klientiem, gan pieņems visos esošajos ekolaukumos. Šīs te visas eglītes Zao savāks un nogādās aprits ekonomikas centrā Daibe, kur priekšapstrādes centrā viņas tiks nošķirotas no visa kopējā atkrituma apjoma un tiks šķeldotas un ievietotas kompostā. Būtiski atcerēties, ka pirms izmešanas egli nepieciešams atbrīvot no visiem svētku rotājumiem un novietot redzamā vietā blakus konteineram vai nama apsaimniekotāji norādītajā speciāli ierīkotajā vietā. Ja arī eglīte ir maziņa un viņa teorētiski varētu ievietot konteinerā, tā nedaram. Labāk novietojam, kā jau arī šeit ir redzēt blakus konteineram, brīvi pieejamā vietā. Zao darbinieki viņas savāks, nav vajadzība obligāti viņas tutēt konteineru iekšā, ja viņa arī ir maza vai tur pretī tieši liela. Un tad jā, noteikti atbrīvojamies no visām šiem te rotājumiem, lai šķeldošanas procesā nebūtu nekāda piemaisījuma, lai būtu tikai šī te eglīte. Noteikti katru gadu jāapsver, vai tiešām tik ļoti nepieciešams šīs eglītes zāģēt mežā. Labs risinājums var būt eglītes iestādīšana mājas pagalmā vai izvēle par labu mākslīgajai eglai, kura kalpos vairākus gadus. Un visiem jau gribas, lai ir šī te dzīvā eglīte, bet ja arī mēs izvēlamies šo variantu, tad pēc tam arī padomāt nevis tikai viņu izmest, bet lai varbūt viņu izmantot kaut kā, lai maksimāli no tās eglis arī ir tas labums, lai viņi netiek tikai svētkos izrotāt, sagādā prieku un arī tiek izmesta. Man nebija egli. Pēc? Es nezinu. Es uzskatu, ka nav vajadzīgi vienkārši. Man laukos ir iestādīta egli stāv, atbraucām uz laukiem, tur viņi stāvēja. Aprotājām viņu un viss bija kārtībā. Nākošs gads es gribētu iegādāties jau podiņā, ja? Un tad izlikt ārā pa vasaru, ja? Lai nav žēl jau, ka viņi nokalst, ja? Tas tomēr dzīves koks bija un varbūt, tādā veidā. Varbūt iestādīt arī, un tad būtu tāds ilgtermiņa. Arī, jā. Par to mēs padomāsim nākos gadu. Ik viens iedzīvotājs, ņemot vērā savas iespējas, tiek aicināts izvēlēties vidē draudzīgāku veidu, kā izmantot egli, ietaupot resursus. Varam painteresēties, varbūt kaut kur ir tuvumā apkaimē kāda zvēru audzētavu, kurus varētu šīs eglītes pieņemt. Varam painteresēties, varbūt pašiem dārzā nodar vai kādiem kaimiņiem vai pazīstamiem dārzā varam varbūt izmantot kā apklājumo materiālu vai šīs te stumbrus, kā varbūt kādas stutes kādiem augiem pavasara sezonai. Nu jā, tad mēģināt pēc iespējas vairāk no šīs te eglītes nevis tikai izmest, bet arī iegūt kaut kādu šo te labumu un izlietot tad viņu visu, kā saka, līdz galam. No Ziemassvētku eglītēm var atbrīvoties vidē draudzīgos veidos, piemēram, izmantojot tās kā kurināmo vai kompostēšanā. Elis Ragauš, Gunta Matisona, Envats Mosakovskis, Vidzemes televīzija. Sijā VTU Valmieru informē par izmaiņām autobusu kustībā no 8. janvāra. Plašāk uzņēmumu mājaslapā vtuvalmiera.lv. Jaunajā gadā mēs viens otram vēlam laimi. Un arī mēs no sirds gribam jums vēlēt laimīgu jauno gadu un dāvināt mazu mirkli laimes mūsu jaunajā koncertprogrammā, uz kuru jūs aicinam janvāra sākumā
Vecajā Svētās Ģertrūdes baznīcā un Valmierā Svētā Sīmeņa baznīcā. Mīļi gaidīsim!